Latvijas zinātnē jātīsta tāda infrastruktūra, lai atklājumus varētu iespējami vienkāršāk pārnest uz ražošanu, proti, lai tie būtu uzņēmumiem saprotamāki un ātrāk ieviešami. Šobrīd tas tā nav un kvalitatīvām pārmaiņām ir vajadzīgs pamatīgs kapitāls. Latvijas zinātņu akadēmijas prezidents. Šis ir viens no galvenajiem jautājumiem, kur zinātnieki nākamnedēļ cels priekšā premjerai pirmajā zinātnes un inovācijas strateģiskās padomes sēdē. Vēl zinātnieki satraukušies, ka pašreizējās prognozes liecina 2020. Gadā zinātnes finansējums ne tuvu nesasniegs 1,5% no IKP, kā solīts Nacionālās attīstības plānā. Valstī jāapzinās, ka papildus naudas zinātnē šobrīd atmaksāsies nākotnē. Zinātnieki šajā gadījumā tieši piedāvā ienākt iekšā Latvijas ekonomikā ar tiem piedāvājumiem, ko Eiropas Savienība tieši arī prasa, lai šīs te inovatīvās tehnoloģijas un viedās specializācijas būtu tās, kas gan dizainā, gan farmakoloģijā, gan cietvielu fizikā, gan nanomateriālos, gan dzīvības zinātnēs, tās, kas ir Latvijas spēcīgākās industrijas un zinātnes sazobes nozares, lai tajās mēs taisītu izrāvienu. Jaunizveidotajā zinātnes un inovācijas strateģiskajā padomē piedalīsies arī Finanšu, ekonomikas, izglītības, reģionālās attīstības un zemkopības ministrijas, kā arī uzņēmumu pārstāvi. Tas zinātniekiem liek cerēt, ka viņu ieceras nozares attīstībai beidzot tiks saklausīts un pakāpeniski īstenotas.